Papildus spēles Džokers, pirmais cipars 2, otrais 1, trešais 6, ceturtais 9, piektais 5 un sastais, kas ir arī papildus skaitlis 9. Papildus spēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 216959. Un kā nākamā šovakar Lasloto 5 no 35 izloze. Un tūlīt uzzināsim, kuri 5 skaitļi bija jāatzīmē, lai pretendētu uz gandrīz 54 000 eiro vērto Lasloto uzkrājumu. Bet ja paveiksies un sakritīs jūsu izložu kvītīs norādītais ar tikot kā izlozēto papildu skaitli, tad varat laimēt šī vakara lielo laimastu, kas ir 153 702 eiro. Lai izdodas! Lasloto 5 no 35 izloze, pirmais skaitlis 35, otrais izlozētais 15. Trešais skaitlis šovakar ir 26. Ceturtais izlozētais 21. Un piektais skaitlis 30. Šīs dienas Lasloto 5 no 35 izlozē laimējuši skaitļi 15, 21, 26, 30, 35 un papildu skaitlis 9. Bet dalība papildu spēlē Džokers 7 var atnest pat tiešām traku naudu līdz pat 750 000 eiro, lai izdodas. Papildu spēles Džokers 7, pirmais cipars 5, otrais 6, trešais 2, ceturtais 5, piektais 0, sastais 6 un septītais 9. Un papildu spēlē Džokers 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 5625069. Un kā tad šovakar veicies mūsu pašu izložu dalībniekiem? Jūs uzmanībā izložas rezultāti. Un Lasloto lielais laimests nākamajai izlozei.